Nopircis jauno GoPro Hero Black 9. Tieši tā. Arnis Edition puses. Gan arī nolamāju šodien. Jā, paskaties, kā tu labi izskaties. Man lielāks āmurs neatradās. Pēdī visa darbība notiek ātri. Ātri trasa augšā, ātri trasa savākt. Mārtiņš? Andri? Andri izbaidās, ka kāds sajauks viņam mākslas darbu, kurš jau ir uz pēdējiem dvašiem. Rutskas ezera labirintu sēdīs taisa. Ot, viņš te kaut ko nesaprotam, dzenā mietus visur. Un... Jā. Jiem bio tolete. Domājiet, kad jūs tiksiet sausām kājām cauri? Nē, paskatieties. Edīs ir parūpējies, lai jūs te zampā. Kas tev atnāk? Atpēj, un nemontē pirms video, montē pēc tā. A šeit jau nekā nebija. A šeit Edīs papal. Nu, tur jau pat vols var izvārīt 3 minūtes. Vai ne? Ūdenis jau tur vārā sriktī. Gatavs uzmēst strata. Ieskrieties. Varu pateikt. Es domāju, ka daudz gribēs dažas smukas bildes, arī kādu gaisa kadru. Tāpēc paldies Marekam, Mareks Gaļinauskas šeit, Marekam visi sākam čau! Arī Ginta, Ginta Bogdanova, kā jau zinājums meitene, kura veidojas visus šos... Tātad 10, 9! Davai, Ginta! 6, 5, 4, 3, 2, 1, aiziet! Uzreiz pa kreisi, uzreiz pa kreisi, jā, droši, droši, opa, aiziet, aiziet, kurš pirmais, aiziet, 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 malac, tātad 45. Numurs priekšā visiem, aiziet, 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 lieliski, lieliski, Ins aiziet, aiziet, nekrītam skrienā, mala slidenā, super, tie pat taisnā vairs neiet. Toms, tu atpalies, davai, davai. Nike netur, ja? Jā, aiziet, aiziet, paskaties, viss. Tu jau esi priekšā, apzinas divus uzreiz jau.